Re! Viss ēters ir te! Epidemioloģiskā situācija strauji pasliktinās pagājušā nedēļā salīdzinājumā ar vēl nedēļu iepriekš jaunatklāto inficēšanās gadījumu skaits gandrīz dubultojies, jeb pieaudzis par nepilniem 94%. Prognozējams, ka izplatība turpināsies. Laba ziņa ir par Covid gultu noslodzi slimnīcās, kur pašlaik situācija ir stabila. Valdība šodien vienojusies, ka pēc divām nedēļām varētu atteikties no auduma, mutes un deguna aizsegiem, bet testēšanu paplašināt. Turpina Vitāna Strate. Covida jaunatklāto gadījumu skaits vienā diennaktī atkal pārsniedzis 2000, un tas ir lielākais inficēto skaits kopš novembra sākuma. Zināmā mērā Ziemassvētku un jaunā gada svinību sekas. Vēl lipīgākais omikrona paveids kļuvis par dominējošo un var sagaidīt, ka infekcija vēlies plašumā. Bet kā ar to cīnīties? Nevajag vairs valkāt tā saucamās drēbju maskas. Mēs šodien pieņemam lēmumu, ka pēc divām nedēļām viņas vairs nevarēs valkāt. Ieteikums mans ir izmantot FFP2 tipa respirators vai medicīniskās maskas. Tā mēs varam pasargāt sevi un cilvēkus, ar kuriem mēs runājam. Tā kā noliktavās esot pietiekams daudzums medicīnisko masku, ko dalīt trūcīgām un maznodrošinātām personām, valdība plano atteikties no auduma maskām, kā arī cīņā ar omikronu paplašināt testēšanu ar antigēnu testiem. Jau vēstīts, ka omikrona gadījumā paštesti, kuros paraugs ņems no deguna gļotādes, var būt viltus negatīvi. To iegādājoties jaunus testus soliņiem. Tādā brīdī ir labā arī ziņa, ka mēs ne Latvijā, ne arī citur, mēs neredzam, ka pieaugot saslimstībai būtu pieaudzis slimnieku skaits stacionārus. Tā ir principā laba ziņa uz dotu brīdi. Ja gadījumā patiešām būs ļoti augsta saslimstība, tad būs tie faktori, kas darbosies arī savādāk. Slimnīcās pašlaik aizņemti 58% Covida gultas vietu un stacionēti divreiz mazāk pacienti nekā pagājušajā ziemā, kad dominēja Delta paveic ar tam raksturīgāku smagāku slimības gaitu. Tomēr jārēķinās, ka pat ja slimos viegli, paredzams, ka drīzumā vienlaikus slimos liels skaits cilvēku. Vai nebūs tā, ka visa Eiropa strādās pēc divām, trīs nedēļām, un mums visi būs slimnīcā vai pašizolācijā, kur mēs sociālo budžetu praktiski paputināsim. Ar ko mums jārēķinās, kolēģi, ka šobrīd galīgi nav tādu datu, kas varētu ļaut apgalvot, ka pēc piecām dienām cilvēks, kurš ir bijis saslimis vai kontaktā, varētu nebūt infekcijos un apdraudz citiem. Lai gan viedokļi atšķiras, valdība tomēr uzdevusi nedēļas laikā sagatavot priekšlikumus pašizolācijas laika samazināšanai. Vitāna Strate, Latvijas televīzija.